Un te Gabriela arī izpildīs. Vēl viens labs moments un diemžēl atkal būtībā ar trešo standārtu situāciju iekrīt vārti. Hibernians komandai, Hibernians priecājās pieredzējušais Vella. Maltas izlases spēlētājs priecājās, viņa komanda izvirzījusies vadībā. Kas par vārtiem īstenībā arī maltiešiem teicami izspēlē standārtus maltieši. Kā jau minēja, bīstams pretinieks šoreiz Pavels Štenbors nespēja aizsniegties līdz bumbai. Kas to būtu domājis? Skatāmies vēlreiz atkārtumā. De Gabriele pagarina tur bumbu. Muri tāla uzreiz tā nonāk pie Vēlas pa sitienam un viņš ar labo kāju to triec vārtu tīklā. Bezcerīgi, bezcerīgi Pavlam Štenboram bez variantiem un maltieši Daugavas stadionā atkal var priecāties. Atgādināšu, ka pirms gada Junus Muri tāla pārstāvēja Rīga FC komandu un Rīga FC zaudēja šeit pat Daugavas stadionā Hibernians komandai ar 0-1. Tagad atkal